Lielbritānijas atvērtās robežas imigrantiem no Austrumeiropas ir jāver ciet. Tik vienkāršot lozungu referendumu kampaņās uztvēris Anglijas pilsētā Bostonā strādājošais latviešu frizieris Kaspars. Taču kāda būtu imigrācijas jaunā politika pēc referenduma un ar kādiem sarežģījumiem tad iebraucējiem nākto samierināties, britu politiķi izvairījušies teikt. Ar manīm iet ļoti daudz cilvēki un es varu teikt, ka ir cilvēki jūtu satraukumu. Un ir arī tā kā ažiotāža ar to visu, jo cilvēki tiešām nezin, kas var būt un ko viņiem gaidīt no nākotnes. Bostons iedzīvotājs Mairis līdz šim sapratis, ja vēlas bez problēmām pārcelties uz dzīvi Lielbritānijā, tad šis esot pēdējais brīdis emigrēt no Latvijas. Tiem jauniebraucējiem, tiem, kam vēl nav saucamais insurens, apdrošināšana, kā es saprotu, jā, tad... Tiem ir tā švakāk, jo viņus visus dzīs ārā, un cik es saprotu arī par krimināliem nodarījumiem. LNT ziņām Anglijā bija ekskluzīva iespēja neļaut izvairīties no atbildes Britu valdības vadošās konservatīvās partijas vienam no redzamākajiem biedriem, iepriekšējiem darblietu ministram Ianam Duncanam Smitam. Lai arī vienā partijā ar premjeru David Cameronu, tomēr Duncan Smits ir iekšējs opozicionārs un aģitē par izstāšanos no Eiropas Savienības. Border control means... Cilvēkus, kurus mums vajag, vēlamies šeit redzēt. Gribam izvēlēties, kuri tie būs. Mēs gribam kontrolēt šo skaitu. Tas būs balstīts uz prasmēm? Varbūt prasmes, varbūt punktu sistēma kā Austrālijā, bet to lems valdība. Tas varētu nozīmēt, imigrantiem no Latvijas nāktos atgriezties pie nepieciešamības kārtot darba vīzas, darba atļaujas, un tad jau darba devējs jāatrod vēl pirms izlidošanas uz Lielbritāniju. LNT ziņu uzrunātais Eiroskeptisko partiju bloks papildina, uz robežas sāktos cilvēku izvērtēšana pēc profesionālajām spējām. Mums nevajag un mēs pārtraukt iebraukšanu maz kvalificētajiem darba spēkam, jo tas vēl vairāk sāstināt mums trūkstošo sociālo infrastruktūru. Vēršanās pret latviešiem un citiem imigrantiem no Austrumeiropas kā maz kvalificēto masu ir faktā, ka viņi saņem lielākoties mazās algas, kas savukārt tālāk jau nozīmē nepieciešamību izmaksāt sociālos pabalstus. Mums ir liela problēma identificēt cilvēkus, kuri ir labi un vērtīgi cilvēki. Mums nevajag apkaunojuma radītājus, mums nav kontroles, mums nav cilvēku atcijāšanas. Viss, kas mums ir, mežonīgs apjoms ar imigrantiem, kas brauc te dažādu iemeslu dēļ. Tas ir sloks mūsu valstī. Pēdējā laikā iebraucēji no Polijas, Lietuvas, Rumānijas un Latvijas iemanījušies arī dzīvot no bezdarbnieka pabalstiem, norāda Britu Eiroskeptiskās partijas. Ja Lielbritānija izstāsies no Eiropas Savienības un vēlāk arī pēc parlamenta vēlēšanām pie varas nāktu galēji nacionālajie noskaņotie spēki, imigrantiem būtu skārba nākotne. Trīs mēneši. Ja šajā laikā neesi spējīgs atrast darbu, tad tevi deportēs ārā no šīs valsts atpakaļ uz izcelsmes valsti. Tā tam būtu jānotiek. Mums nevajag te trūkumcietējus, vārtrūmēs vai bezdarbnieks alkoholiķis. Bezdarbnieks tāpat kā arī ārvalsts likumpārkāpējs un noziedznieks, par kuru uzturēšanos mēs šeit maksājam, jāsūt atpakaļ. Šie nevēlamie elementi ir jādeportē ārā no valsts. Ja imigrantiem lielā skaitā nāktos atgriezties atpakaļ Latvijā, sāktos apjukums, vērtē LNT ziņu uzrunātie tautieši Bostonā un Londonā. Personīgi sadraukt varētu tas, ka pēkšņi vienā dienā vienkārši atnāk un pasaka, ka tev ir jābrauc prom no šīs valsts. Ja tu neaizbrauks, tu būsi nelegāls šeit. Vot tas man vienīgais uztrauc. Noteikti Latvijā atkal sāktos apjukums, kur šos cilvēks likt, daudziem nebūtu dzīves vietas. Es nezinu, vai mūsu valstam ir gatava šobrīd tik lielos apjomos. Lauksaimniecības fermā strādājošo Janeku, piecu bērnu tēvu sastopam latviešu Novusa klubā Bostonā, viņš nespēja iedomāties, ka pēc referenduma ikdiena sašķobītos. Nokārtoju visu papīrus uz konsulmāju, visu bērnaudas. Es ir apmierināts. Janeks vērtē, šobrīd vienkārši notiek sabiedrības tracināšana, bet reāls negatīvas sekas nebūšot. Ja viņi man izmet, tad viņiem ir jāsamaksā, tad man ir māja, kurā es dzīvoju. Kur es taisos izpirkt. Man jau visi papīri bankā jau kārtojās. Referendumu kampaņās gan maz tiek runāts par pārejas periodu, pat pēc negatīvā referenduma. Ja Briti vēlēsies kādus labumus, piemēram, brīvo tirdzniecību, tad visticamāk Brisele nepieļaus imigrantiem piedzīvot negatīvas sekas.
Ulds Āboliņš, Krišāns Gabauskis, LNT, Lielbritānijā.